labrīt. Rudens ir tas laiks, kad, nu, dārza darbi dažādi ir darāmi, nu, var ņemt talkā grābekli vai lapu pūtei, vai arī vēl kādu, nu, tādu robotizētu palīgu, kas šo te darbiņu izdara tavā vietā. Vai nav jauki? Man tik ļoti patīk, ka robotus taisa līdzīgs, nu, vai nu cilvēkiem, vai nu suņiem, nevis tur vienkārši kaut kāds hlams braukā, ja, dzelzains. Sunītis mīļš. Jā, un plus vēl, apvienojot ar lapu pūtēju, tas dara labu darbu. Jā. Katrā gadījumā viens variants, kā lapas savākt, ir šāds, bet brāzmainais vējš šodien Latvijā daudz viet lapas papurinās gan no koku zariem, gan arī tās, kas būs sakritušas uz zemes, jo vējš ir gaidāms ļoti stiprs par visu pēc kārtas. Tad šorīt Latvijā debesis ir apmākušās daudz viet dūma, ka daudz viet arī līņā stiprāki nokrišņi šobrīd ir Igaunijas pierobežā, un jau pat laban dienvidrietumu vējš Kurzemes piekrastē pastiprinājies brāzmās līdz 16-19 metriem sekundē, citviet valstī tas ir robežās no 10 līdz 13 metriem sekundē. Par laikapstākļiem dienā, tad dienā būs mākoņēns laiks, brīžiem gan debesis skaidrosies. Dienas gaitā daudz viet ir gaidāmas smidzinošas lietas, bet stiprāka nokrišņa zona ir gaidāma vakarpusē, un tad gan jau nokrišņi būs diezgan intensīvi, tāpat dažviet var pievienoties lietum arī slapšs sniegs, iespējams arī pērkona negaiss un krusa. Turklāt dienas gaitā sāks pastiprināties vējš, pēcpusdienā tas iegriezīsies no ziemeļa rietumiem, un stiprākās vēja brāzmas ir gaidāmas šovakar, tāpat arī naktī uz sestdienu piekrastē, Rīgas līča piekrastē, un tur vēja brāzmas tiek prognozētas no 25 līdz 30 metriem sekundē, bet arī citviet valsts iekšzemē stipras vēja brāzmas līdz 20-25 metriem sekundē. Un šāds te vējš var laust atsevišķus koku zarus, kokus tāpat nenostiprināt uz priekšmetus nest, un ir jārēķinās, ka vietām var būt arī elektrības pārāvumi. Bet vēl līdz pēcpusdienai un vakaram, kad iegriezīsies ziemeļrietumu puses vējš, diena ir gaidāma silta, gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 10-13 grādiem. Rīgā šobrīd debesis ir apmākušās, līņā gaisa temperatūra ap 10 grādiem, dienā tā būs robežās no 12 līdz 13. Brīžiem debesis skaidrosies, tomēr arī Rīgā jārēķinās, ka ik pa brīdim ir gaidāms lietus vakarpusē, nokrišņu būs vairāk, un arī Rīgā ir gaidāms brāzmains vējš. Dienas vidū vēja brāzmas līdz 20 metriem sekundē, bet vakarpusē un arī naktī uz sestdienu piekrastē ir gaidāmas stiprākas vēja brāzmas un arī Rīgā līdz pat 25-28 metriem sekundē.